Re, viss ēters ir te! Bet akciju savienības Latvijas gāze akcionāru sapulcē nolemts sākt uzņēmuma reorganizāciju. Tās ietvaros Latvijas gāzei piederošā gāzes sadales sistēmas operatora GASO akcijas plānots nodot jaundibināmai kompānijai. Plānots, ka visi šā brīža Latvijas gāzes akcionāri kļūtu par jaundibināmā uzņēmuma akcionāriem proporcionāli to līdzdalībai Latvijas gāzē. Latvijas gāzes lielākais akcionārs ir Krievijas Gazprom, kuram pieder 34% uzņēmuma. Jūnija beigās spēkā stājās likuma grozījumi, kas aizliedz Krievijas un Baltkrievijas kompānijām iegādāties Latvijas nacionālajai drošībai nozīmīgus uzņēmumus. Šāds status ir vairākiem desmitiem uzņēmumu, tajā skaitā arī GASO.